šeit, Straupes pusē, šīs apkaimes mežos, radīties bez sava loka īsti nav goda lieta. Un tas lielā mērā ir pateicoties meistaram loktaisim Armandam. Rokturītis. Vai arī loka vēzela. Ja, vēzela lokam, jā. Pats pamats ir. Mm-hmm. Tas ir pamats. Varu? Varu. Man likās visu mūžu, ka es māku izgatavot loku, jo esmu to darījusi. Vairākas reizes bērnībā. Es zinu, kas ir jādara. Jāiet mežā, jānocērt kaut kāds koks. Cik Latvijā ir loktaišu? Man zināmi vēl divi ir. Te jūs esat trīs, jā? Nu, jā. Kopā. Jā. Un kā tu amatu var iemācīties? Internetā. Jā, YouTube? Nē. Viss sākās ar šaušanu. Lai saprastu, kā lokas darbojas, ir pašam jāšauj. Loks ir viens no vecākajiem ieročiem, cilvēcē pazīstamajiem. Pirmatnē jau viņš jau bija kā iztikas iegūšanas avots. Mm-hmm. Vai nebija tā, ka uz jau uz tajos akmens laikmeta sienu zīmējumos ir? Jā, jā, jā. Tur pat viņi arī ir, jā. Loki dalās loks ar tēmekli un loks bez tēmekļa. Šis ir loks bez tēmekļa. Un šis jau ir lietots? Jā, šis ir bijis daudz cīņās, tas ir piedalījies daudz cīņās. Loks, loks kurš ir piedalījies daudz cīņās. Viņš ir daudz ko redzējis. Šis lociņš ir izšāvis pasaules čempiona titulu. No Latvijas parastās priedes, klasiskās? Nu, no priedes nekas nesanāks, no Latvijas kļavas gan sanāks iekšā. Latvijas kļava, osis. Īstnībā jau koka ir ļoti maz. Tur ir kompozīta materiāla īpatsvarā. Melnais ir karbons. Jā. Karbons. Tā. Baltais? Baltais ir caurspīdīgais ir stikla šķiedra. Tā kā man jātur viņš? Oh, es nemaz nevaru. Piesakās un nāk šaut un uz treniņiem vairāk tā kā meitenes. Kamēr Armand taisa lokus, tamēr blakus notiek vēl viena paralēlā meditācija ar bultām. Tā krāsa nav... Ir ļoti svarīga krāsa. Labi. Kāpēc? Ļoti svarīga, tāpēc, ka tu nemaz neredzi savu melno bultu, kur piešauj. Tu redzi sarkanas krāsas, dzeltenas, oranžas, rozā, jo viņas ir spilgtas. Un arī vīrieši lieto rozā. Vispirms ir jāzina, kāda bulta taisa. Vai tās ir karbona vai koka bulta. Izvēlās kādas krāsas, kādas spalvas, raibas, kādu krāso kociņu. Pēc tam nodedzina spalviņas, to formu veido, redzēt, dažādas formas ir. Un tās ir īstas spalvas? Tās ir īstas spalvas, tās no ir tītara spalvas. No tītara spalvas? Jā. Man patīk šaut. Viņš sākās ar Armandu, viņš vispirms sāk naktīs sēdēt pie datoru un mācīties par loku taisīšanu. Nenāca gulēt. Vēl agrāk taisītos savus kamīnus un ar savu dēlu, tad runāja, ka kaut ko citu vajadzētu darīt. Un tad vienam no viņiem ienāca tā spilgtā ideja. O, mēs taču neviens nezinām par tādu lokšaušanu, vai vispār Latvijā ir. Jā. Motivācija. Jā. Izaicinājums. Ļoti vienkārši. Kā nav labs? Jā, pirms tam bija mēbeles, tas palika neinteresanti. Mūsdienās loks ir, nu, protams, sports, jā. Nu, kā jau
tas ir ar daudzām lietām, tad, nu, arī ar lokiem mērās. Mērās? Kuram košāks, jā. Un tad Armands uztaisīja tā kā priekš manīm, nu, ja viņam ir tā kā vajadzētu arī lokšaušana ir ģimenes sporta veids. Tā Pirmais. Ir to apstiprina? Jā, tā arī ir. Kas būtu jāzina katram puikam, kurš izdomā uztaisīt sev loku? Jā, iet ir mežā, jāgriež lazda un jāuzsina šņore. Un ar to var sākt? Jā, Migoņa kolēģis bija tāds gadījums arī. Viņa bija nocirtas pirms divām stundām kadiķi uz vilka stiegru. Un tās sacensības arī savā loku klasē vinnē. Tas nozīmē, ka man nav vajadzības? Nē, tā ir meistarība. Tā ir meistarība un pieredze, jā. Viņš ir nu, vairāk kārtīgs Eiropas čempions arī. Un... Archery team Latvija. Šitā ir lazda. Jā. Vesela audze ar lazdām. Es vairs neko neatceros no bērnības, kā ir ar to resnumu. Kurš ir... kurš izmērs ir labāks? Kurš? To mēs varētu paņemt pa centru lokam. Kāpēc jāmizoja? Nu, lai viņš pareizi izžūst. Ohohoho! Jā. Cik forši, ka ir rasas nāzes. Viņš tur mums, viņš pa vidu gribēs liekties. Tas ir labi, jā? Nu, es pamēģināšu paeksperimentēt. Paņemsim iekšas pusīti nosts. Pātro mazu tilerīti uztaisītiņu. Lai liek tos arī gali lociņam. Nevis kā V-burts, bet kā U-burts. Mhm. Svarīgi ir lokam izvēlēties priekšpusīti. Priekšpusīti lokam. Tā. Lēnām ēram tik dziļ uzreiz, nē. Pamazām jau. Okay. Pamazām. Te vai plaknes vienādi veidojās. Skaties, kurā vietā viņš liecas. Viņam jāliecas šeit būtu, šeit. Lai tā loka galiņa strādātu, gan šādi šaurāk viņi ir, gan arī plaknē viņi ir šaurāk. Nu, apmēr galvi. Mēs tik mēģinām. Rekā, nopārš uz augšu. Jā. Kā jau lokiem pienākās. Pirmā skaņa meistaram. Lūdzu, tēti, visiem saviem bērniem, savām mīļajām meitām un lielajiem maziem dēliem uztaisiet loku! Šitā. Labi. Nu, labi. Iegriez to lociņu. Šādē? Jā. Nu. Pareizi? Un. Aiziet. Super! 80 metri ir tas mērķis, un tu dzirdi, tu viņu neredzi, un tikai dzirdi paukš. Ir trāpījums. Jā. Loka šaušana ļoti pirmkārt jau disciplinē. Tas ir vispirms ir ierocis, tas nozīmē, ka ir disciplīna. Ir jāprot sevi disciplinēt un arī citus. Tātad tu savā veidā sāc palikt sakārtots. Es jūtos kā pilnīgi nemākuli, jo savas, ka visi pārējiem tas ir tāda normāla lieta divreiz nedēļā nākt pašaudīties, ko es, man ir divi loki un nula zināšana. Tur tālumā ir zvēri. Būs medījums, būs ko ēst vakarā. Tā, esam gatavi, jā? Ja? Vienkārši nolici un viss taisni stāv. Kājas paralēli viena otrai. Viss notiek paralēli pret mērķi. Gurni arī šādi negrozās. Viss ar sāniem. Loka rokturs jāuzsver kā putniņš. Viņi nedrīkst sažņaukt un nedrīkst palaist brīvībā. Tas nozīmē, ka es teicu nobalstīt, ieliekas starp dzīvības līniju. Šeit nobalst, nospiego. Ēnkurs ir šeit pie lūpu kaktiņa. Stiegra iet tūvu šeit degunam. Lai tu var redzēt būtu galvu. Trīs pirksti. Rādītājs ir virsū un apakšēji ir divi apakšā, bet viņi nesaspiež būtu, jo būti jau turās. Mērķē pēc būtas galva. Tā kā šis ir tuvais attālums, tad nebūs tā, ka tu būtas galva liks iksiņā un būs iksiņā. Būs jumtā.
Tā, labi. Laid vaļā. Laid vaļā. Nē. Ā, šaut? Jā. Ā, ok. Nu, ir tā, ka gribas reāli sasniegt kaut kādus rezultātus jau pēc otrās bultas. Šis ir mans. Es jūtu. Cik ilgi jūs šo lietu darat? Es aptuveni 3 gadus. Un es aptuveni gadu. Mans labākais sasniegums ir tad, kad es martā, jā, laikam martā, Igaunijā pasaules čempionātā dabūju pirmo vietu. Mans labākais gan bija, nu, viens no labākajiem ir tie, ka es dabūju trešo vietu Ungārijā. Šauj tagad visas mūsu klases meitenes. Un būšu neviens. Jā, šķiet, ka vairāk meitenes šauj nevis. Un kāpēc puiši nešauj? Puiši dejo? Dzied korī? Datorspēles spēlē. Tiešām? Un viņiem nekad nav bijis interesi par to, ko jūs darat? Man liekas, ka nē. Viņi ir diezgan Kurā klasē jūs mācāties? Es? Septītajā. Es gribu teikt sasniegsēji. Tātad, un kurā skolā? Straupas pamatskolā. Tātad Straupas, mīļie Straupas pamatskolas, 7. Klases puiši. Man šķiet, ja jūs tuvākajā laikā nepievērsīsieties lokšaušanai, jūsu meitenes būs tādas strēlnieces, ka jums viņas nenoķert. Uzmanies! Lokšāvēji kļūst aizvien vairāk. Un Latvijā darinātie loki vienmēr trāpa mērķī. Tāpēc atceries, darīšana izraisa nopietnu atkarību. Ēdis.